Dāmas un kungi, ir ļoti liels saviļņojuma brīdis, esot tik skaistās telpās Rīgas Dūmkurskolas 6. stāvā. Un es esmu patiesi priecīgs, laimīgs un arī pateicīgs, ka mēs visu skolu varam piedzīvot tādu atjaunotnes brīdi, tādus atjaunotnes svētkus, kādi ir šie. Un es ceru, ka šis notikums visai skolai, gan bērniem, gan pedagogiem dos lielu, lielu iedvesmu līdz galam izturēt šo mācību gadu. Un cerams, klātienē uzsāksim jaunajās izremontētajās telpās nākošo mācību gadu. Un es šobrīd vēlos teikt milzīgi paldies visai skolas komandai, bez kuras nu gan šis viss nebūtu iespējams, jo laiku tas paņem ļoti lielu un gandarījumu līdz ar to dubultojot. Paldies komandai! Labdien, ik visiem šodien! Esot tuvu politiskos procesos, bieži vien tiek diskutēts, kā valstī vajadzētu vairāk investēt. Un atskan viedokļi, ka vajadzētu bieži vien viedokļi, ka vajadzētu vairāk investēt cilvēkos, nevis infrastruktūrā, ja politiskā žargonā sakot vairāk investēt cilvēkos, nevis betonā. Kolēģis nepiekrīt. Tas, ko jūs redzat šeit, šī nav investīcija infrastruktūrā vai investīcija betonā. Šī ir investīcija cilvēkos. Kolēģi, man prieks šodien ir priecīga diena. Izbaudiet, jūs jau sen to bijāt pelnījuši. Labi strādāt var arī tad, ja tu zini skaidri, apzinies savus mērķus un zini, ko tu gribi sasniegt. Un es no sirds šajā brīdī priecājos kopā ar Rīgas Dūmkurskolas saimi, ka tas varbūt vēl drusku pacels vairāk darba prieku koristiem, džezistiem un visai saimē visiem kopā. Rīgas Dūmkurskolas, jūs iebūtījums. Visiem vārdiem, kas tur ir iekļauti, arī teikt. Labdien, Rīgas Dūmkurskolas saime! Ar lielu prieku, gandarījumu un lepnumu varu teikt, ka visi Rīgas Dūmkurskolas pedagogi, bērni un jaunieši šajā īpašajā laikā ir strādājuši nezaudējot kursu uz izcilību. Uz izcilību, kas ir viena no Rīgas Dūmkurskolas pamatvērtībām un saprotama kā līdzatbildība nerimstošā radošā pašizaugsmē. Tāpēc šodien teikšu lielu paldies visiem Rīgas Dūmkurskolas pedagogiem, bērniem un jauniešiem par lielo darbu. Un līdz ar to pasludinu 2020. un 2021. mācību gada Rīgas Dūmkurskolas gada balvas ceremoniju par atklātu. Vētraini aplausi jūs, Māra. Tad sāksim ar pirmo video sveicienu Dārtai, Esterei un Paulai. Godātie Rīgas Dūmkurskolas šī gada gada balvas laureāti. No sirds sveicu jūs visus un patiesi priecājos par katru no jums. Jūs esiet mums visiem liels iedvesmas avots. Taču mani amata pienākumi
Man šodien liek īpaši sveikt vokālās nodaļas laureātes. Un tās šogad mums ir četras. Paula Enīte Reilone iegūst gada balvu par izcilu mācību darbu un panākumiem starptautiskajās olimpiādēs. Estere Katrīna Pogiņa par izcilu mācību darbu un panākumiem starptautiskajos konkursos un mācību olimpiādēs. Meitenes, jūs esat izcils pierādījums tam, ka ar talantu, skaistu balsi, muzikalitāti, apvienojumā ar darba spējām un mērķtiecību var izdarīt ļoti, ļoti daudz. Sveicu jūs un novēlu tā turpināt. Dārta Liepiņa iegūst gada balvu par ieguldījumu audzēkņu padomes darbā. Līdzdalība radošajos projektos un teicam mācību darbu un panākumiem mācību olimpiādēs un konkursos. Dārta, es abrīnoju tavu spēju būt visur un spēt teicami mācīties un izdarīt tik daudz. Skolas dzīve jau nav tikai mācību darbs. Un atmiņas par to, kas ir piedzīvots, biežāk ir tieši no tā, kas ir noticis ārpus stundām. Patiešām pateicos par visiem skaistajiem pasākumiem, kur bija pielikta tava roka un tava sirds. Un visbeidzot, šī gada balvas laureāte ir arī skolotāja Irma Pavāre. Irma balvu iegūst par izcilu pedagoģisko darbu un audzēkņu panākumiem valsts un starptautiskajos konkursos. Irma, tu jau sen to biji pelnījusi. Tava mīlestība pret audzēkņiem, neatlaidība, meklējumi ir vainagojušies panākumiem. Pēdējie gadi patiešām bija tavi ražas gadi. Un es novēlu, lai tur tā turpinās. Lai tavas audzēknes tevi iepriecina, un ne tikai tevi, bet arī mūsu. Sirsnīgi, jo sirsnīgi, sveicu jūs! Paldies par attālināto sveicieniem! Nu tad Rīgas domkorskolas atzinības rakstu par ieguldījumu audzēkņu padomes darbā līdzdalību radošajos projektos un teicam mācību darbu panākumiem mācību olimpiādēs un konkursos saņem Dārta Liepiņa. Sirsnīgi sveicu. Paldies. Gada balvu saņem par izcilu mācību darbu un panākumiem starptautiskos konkursos un mācību olimpiādēs Estere Katrīna Pogiņa. Tā. Sveicu, sveicu. Paldies par darbu. Un skolas gada balvu pasniedzam par izcilu mācību darbu un panākumiem starptautiskos konkursos Paulai Enijai Treilonai. Es došu abas divas. Sirsnīgi sveicu. Sirsnīgi sveicu. Maisiņš arī. Tagad es aicināšu uz runu teikt. Unu, stādi. Mīļie, mūzika nodaļas audzēkņi. Man ir ļoti liels prieks, ka arī mūziku nodaļa šogad ir uzrādījusi burvīgus rezultātus. Un Madara Gaile, ir burvīgi, ka tu māki tā sabalansēt laiku, ka tu esi uzstādījis ne tikai teicamus rezultātus mācību darbā un olimpiādēs un konkursos, bet arī priecējusi ļoti plašu publiku ar savu Vallijas lomu izrādē Kalpansons mīļais. Tā tiešām bija viena no mūziku nodaļas tādām zvaigžu stundām, pateicoties tev, un sirsnīgs par to tev paldies. Paldies. Atsveicu. Un atzinības raksts arī tev. Paldies. Jaroslava, es domāju, ka mūziku nodaļa nebūtu tāda, kāda viņa
ir, ja vien nebūtu tava darbīguma un tava atbildība pret mūziku nodaļu. Un to, cik daudz tu tajā esi ieguldījis, to zini ne tikai tu, bet to zini arī pārējo. Un man patiesi prieks, ka to novērtēja citi arī bez manas iesaistīšanās patiesībā. Par to tev sirsnīgs paldies. Un jāatzīmē arī tas, ka tieši tava drosmīgā Angela loma arī bija viena no mūziklu skaistākajiem mirkļiem mūziklā Rent. Un par to tev arī paldies. Apsveicu Liepāja. Aicināšu šeit Ilzi Jākubsonu, lūdzu. Man šoreiz ir ticis tas gods pasniegt īpašo atzinības rakstu Julijānai Tīrumai. Un man ir bijis tā priekšrocība redzēt tavu izaugsmi. Tavu izaugsmi no 6. Klases līdz šai klasei, kursam. Un ne tikai redzēt, kā tu audz mūzikā, kas ir primārais, bet kā tu sāc izprast pasauli. Caur mācībām, caur vēsturi, caur kultūras vēsturi un šoreiz caur džeza vēsturi. Un es tiešām esmu priecīga, ka man bija iespēja vadīt tavu darbu. Sveicam! Atsveicu, paldies par darbu. Šis bija. Un Julijāna saņem arī Valsts izglītības satura centra diplomu, otrās pakāpes diplomu, Latvijas skolēnu 45. Zinātniskās pētniecības darbu konferencē. Mūzikas, vizuālās, mākslas un arhitektūras nozarē. Sveicam! Tā, tagad es aicināšu šeit priekšā Paulu Eniju Treiloni. Irma Pavāra ir, es gribētu teikt, viens no tiem pedagogiem vai viens no tiem skolotājiem, kurš nav tikai skolotājs. Viņa ir arī cilvēks, kurš vienmēr ir patiešām ļoti vajadzīgs atbalsta punkts. Viņa ir cilvēks, ar ko vienmēr var parunāt. Un pats galvenais, Irma Pavāra ir arī brīnišķīgs paraugs. Un, protams, ka es esmu ļoti, ļoti pateicīga par daudzajām ieguldītā darba stundām, kas tad ir palīdzējuši sasniegt dažādus rezultātus. Un paralēli tam es arī esmu ļoti, ļoti pateicīga par to, ka jūs esat tik brīnišķīgs cilvēks un skolotājs vienā personā. Sadarbībā ar Jāņa Rozentāla mākslas skolu skolotāji saņem arī īpašo balvu. Apsveicam. Jaroslavs, lūdzu. Una Stade. Šī sieviete spēja tā kā nevien tev iemācīt dziedāt, bet arī saprast, par ko tu dziedi. Viņa arī proti iejusties tavā dažādās situācijās, gan profesionālā jomā, gan personīgās dzīves jomā, kad tu atnāci speciālitāti un pilnībā nezinu, kā tālāk dzīvot. Una saliks pa plauktiņam. Una ir ļoti liels atbalsts. Kā arī. Una ir ļoti izmainījusi mūziku nodaļu. Ļoti daudz ieguldījusi, lai joprojām to turpina darīt. Una Stade saņem savu gada balvu. Lūdzu. Viens un otrs stavējie. Paldies. Brīgi un šeit. Tev paldies. Labdien, skolas saime. Es šodien pasniegšu balvu savam aktieru mēstarības skolotājam Kārlim Krūmiņam.
Un, man liekas, es varu visu mūsu 4. Kursa un absolventu vārdā teikt, ka Kārlis mums ir ļoti īpašs skolotājs. Un Kārlis ir bijis arī, kā jau iepriekš izskanēja, atbalsta plecs. Brīžos, kad nu, liekas, ka zeme reāli zem kājām mirst un grūst, bet Kārlis ir bijis mums ļoti stiprs plecs, pie kura pieturēties. Un, protams, nerunājot vispār arī par profesionālo ieguldījumu, ko Kārlis uz mums ir atstājis, un ņemot vērā to, ka mēs visi bijām bez jebkādām priekšzināšanām, es uzskatu, ka mūsu kurs ir profesionāļi savu vārdu pilnasinīgākajā nozīmē šobrīd. Tāpēc Kārlim došu balvu par izcilu pedagoģisko darbu, nodrošinot aktiermeistarības apguvi ar inovatīvām metodēm un pārdomātiem risinājumiem attālinātajās mācībās. Estere. Man ir tas gods pasniegt skolas gada balvu skolotāju Vēsmai Sūnē. Un es vēlos teikt jums paldies, ka jūs esat atradusi tik lielisku veidu, izcilu veidu, kā strādāt ar mums, mūziķiem, un jauniešus ieinteresēt dabaszinībās. Un parādot mums visas plašās dabas zinātnes nozares. Un es savā vārdā, un es esmu cieši pārliecināta, ka arī citu jūsu audzēkņu vārdā saku milzīgi paldies par mūžam entuziastisko garu jūsu mācības stundās. Paldies! Ja nu varam iztēloties aulā aplausu vētra, tad varētu būt viena no skaļākajām. Un glezna košāka vairs nebija. Sirsnīgi sveicam. Elīza. Šis skolotājs ir manuprāt, viens no izcilākajiem un viens no zinošākajiem šīs skolas vispār skolotājiem. Un es domāju, ka neviens šo faktu nevar apšaubīt, jo visi varētu apgalvot, ka šis skolotājs ir kā enciklopēdija. Un liekas, ka viņš zina tiešām pilnīgi visu. Un visi fakti, ko viņš stāsta, visi stāsti, tāda sajūta, ka viņš pats tur ir bijis klāt. Un ka viņš pats to visu ir redzējis savām acīm. Un viņš ir bijis klāt visiem cilvēkiem, par ko viņš stāsta. Un viņa stundas vienmēr ir bijušas viens no aizraujošākajām stundām. Lai arī tās ir vēstures stundas, kas varbūt daudziem liekas uzreiz garlaicīgi, bet nē. Indriķis Veitners ir ar savu atdevu, viņš ir izcili vienkārši ļāvis mums ieiet tajā džeza pasaulē un tiešām aizraut arī jebkuru, man liekas, cilvēku, pat tam, kuram džesis nevarētu interesēt. Un šī atdeve ir arī bijusi nemainīga gan kā klātienes darbā, gan kā neklātienes darbā, tāpēc un man ir bijis patiešām man liels prieks, ka man ir bijis šī iespēja mācīties pie jums. Tāpēc Indriķim Veitneram par izcilu pedagoģisko metodisko ieguldījumu džeza mūzikas izglītībā un audzēkņu sasniegumiem. Es paņemu. Indriķi, sveicu. Paldies par darbu. Paldies. Jau kopš darba iesniegšanas brīža, kopš decembra, mēs tā arī nevaram saprast, kā mēs vienu otru apsveiksim un kā mēs tad darīsim. Un šī ir lieliska iespēja, kā vienu otru apsveikt, apmainoties ar gada balvām. Un tas paldies ir par atzinīgo tiešām atzinību. Skolas puses, un tas tiešām ir pelnīti jums tiešām par visu. Un šis, protams, arī, kas te ir rakstīts ar šī te diplomiņa atzinības raksta, pat nenorakstot to, ko jūs vispār esat man devus, jūs esat, man ir tāds prieks un tāds vispār gods strādāt jau kopš sastās klases tiešām ar tik vispusīgu, daudzpusīgu, tik tomēr pretīm nākošu un tiešām nenormāli pacietīgu skolotāju. Un par to es jums ļoti pateicos, un arī jūs man esat devusi tādu
Pat varbūt viņa jau ir bijusi šai īpašība, bet jūs viņu esat man attīstījusi būt prasīgai vispirms pret sevi un pēc tam tikai pret citiem un tiešām izdarīt visu uz maksimumus, lai arī es esmu kritusi un jūs esat mani pacēlusi augšā atkal un atkal šos visus trīs gadus šo darbu rakstot un ne tikai arī mācības stundās vispār. Jā, šis ir tiešām brīnišķīgi, ko jūs man esat devusi un es to izmantošu arī turpmāk. Visu, ko jūs man esat devusi arī turpmāk. Paldies jums! Sirsnīgi sveicu! Paldies par darbu! Tā būs ar sveicienē. Because I knew you, I have been changed.
Rīgas doma korskolas gada balva ir pasniegta. Paldies vēlreiz visiem un lai skaista vasara. Uz tikšanos.